Liela daļa cilvēku savā dzīvē vēlas būt veiksmīgi, turīgi un labā fiziskā formā. Tomēr ar šo mērķu sasniegšanu nevienmēr iet tik labi, kā iecerēts. Studenti no Latvijas Universitātes un Rīgas Tehniskās Universitātes radījuši prototipu mobilajai ierīcei, kas varētu palīdzēt sasniegt savus uzstādītos mērķus. Projekta Loop ir ļoti noderīgs rīks ikvienam, kas ir saskāries ar motivācijas trūkumu. Un atšķirībā no, teiksim, Instagram profila, kurā jūs varētu sekot un katru dienu saņemt kādu iedvesmas citātu vai uzmundrinošu attēlu, Break the Loop ir lietotne, kurā jums sagādā personalizēt šos motivējošos rīkus. Viena no idejas autorēm, Monika Diāna Cālīte, stāsta, kā šī mobilā lietotne strādā. Break the Loop strādā kā šis te ikdienas kompaņons, kas tevi iedvesmo, kas zina tos brīžus, kad tevi vajag sapurināt, lai tu varētu noturēties uz ceļa un, piemēram, tā vietā, lai pasēdētu uz dīvāna pie televizora un neveselīgiem našķiem, tev pienāk šis te vēstījums, kas atgādina, kāpēc tu gribi būt labā formā vai ko vēl citu tu gribi sasniegt, un tad tu uzvelc sporta kurpes un tomēr izai ārā paskriet vai pastaigāt tādējādi turoties pie tiem pozitīviem mērķiem. Mobilās lietotnes pamatā ir mākslīgais intelekts. Algoritms strādā vienkopis ar tevi, ievadi savu dienas ritmu un aptuveni laiku, kad tu vissliktāk justos. Izmantojot mākslīgo algoritmu, tavus dienas gaitas, vidi, kas ir apkārt tev, tev pienāk paziņojums tieši tajā brīdī, kad tu izdarītu darbības, kuras novirzītu tevis no tā mērķa sasniegšana. Brīdī, kad pienāk šis te paziņojums, viņam ir iespēja norēģēt. Vai laiks bija atbilstošs, vai vēstījums viņu iedvesmoja, vai arī tas bija galīgi garām. Un tad algoritms mācās. Un jo vairāk tu lieto aplikāciju, jo gudrāka viņa paliek, lai prognozētu, kuros brīžos tieši tev vajag šo atbalstu un kāds atbalsts tev strādā vislabāk. Atšķirībā no daudzām citām mobilajām lietotnēm, Break the Loop ļauj lietotājam pašam izvirzīt visdažādākos mērķus. Bet es, piemēram, vēlos izveidot biznesu, būt veiksmīgi uzņēmēji. Tad šeit es varu pati ierakstīt, ka es vēlos vadīt savu uzņēmumu, es varu pievienot fotogrāfiju, kas tieši man simbolizē šo te uzņēmuma vadīšanu, un tad aplikācija mācās no tiem vēstījumiem, ko es tā iebaroju, piemēram, maniem vārdiem. Monika, tu esi ļoti forši, tev viss sanāks. Atceries, kā tev kaut kādā konkrētā gadījumā kaut kas izdevās. Un, piemēram, tagad pirms intervijas ar jums es telefonā saņemtu šo te vēstījumu, jo aplikācija jūt pēc viedpulksteņa, ka man ir pātrinājies pulss un ka tagad man ir satraucošs notikums priekšā un man atnāk šis te paziņojums un es atceros, jā, man viss izdosies un es varu daudz pārliecinošāk norunāt. Veidojot mobilo lietotni, ņemt vērā pamatprincipi, kas ļauj vienā laikā izvirzīt ne vairāk kā trīs reāli sasniedzamus un izmērāmus mērķus, lai cilvēks nepārdegtu. Studentu mērķis ir nākotnē šo lietotni piedāvāt arī mentālās veselības speciālistiem, lai tā ārstiem palīdzētu ikdienas darbā ar pacientiem. Ulds Birziņš, Edgars Bita, Latvijas televīzija.